pulcējot vairāk kā 40 mākslinieks no 18 valstīm, šodien sākas pirmais starptautiskais Rīgas performances festivāls Starptelpa. Skatītājos raisot dzīvu dialogu ar māksliniekiem, tā ietvaros notiks meistarklases lekcijas un dažādu performanču veidu izpausmes, izrādes instalācijas un multimediāla priekšnesumi. Performance var iekļaut visus mākslas veidus. Tā var būt gan vizuālā māksla, gan deja, gan drāma. Bet te ir tā mākslinieka brīvība izvēlēties. Viņam nav jābūt vienā žanrā, bet mākslinieks var izmantot dažādus mēdījus savas idejas realizācijai. Performancē ļoti svarīga ir ideja. Viens no festivāla mērķiem, protams, ir aktualizēt šo te vizuālās mākslas žanru, arī atskatīties uz šo te vēsturisko mantojumu, apzināt mākslinieks, kas ar to ir nodarbojušies performances, nu, teiksim, mākslas sākumā, 60. un 70. gados, un arī nu, pievienot klāt tad arī šo mūsdienu vērtību, kas ir aktuāls mūsdienu māksliniekiem, un arī paskatīt to starptautiskā rakursā, ne tikai Latvijas kontekstā, bet pieaicinot arī klāt šos starptautiskos māksliniekus. Starptautiskais Rīgas performances festivāls pētīs cilvēka ķermeņa un psihas attiecības, mākslas un terapijas miedarbību, kā arī vardarbību mūsdienu pasaulē un dažādas feministiskā diskursa jautājumus. Viena no tādām, kas būs, ir nu, tāda feministiskā sievišķības tēma, par ko mākslinieki daudz reflektē. Viena cita tēma ir savukārt personiska tāda miedarbība ar skatītāju vai kādi personiskie stāsti. Noteikti vēl viena forma ir vairāk tāda lekcijas, performāns lekcija, kurā arī tiek aicināti iesaistīties skatītāji vai diskutēt. Jā, nu tad ir, protams, arī tāda pilnīgi multimediāla performānces forma, kurā ir arī dažādi mediji iesaistīti. Performances festivāls ilgs līdz nedēļas nogalē. Kaņepes kultūras centrā notiks vairākas meistarklases jauniešiem un pedagogiem, savukārt mākslinieku rezidences centrā Mā telpa un Riseba, arhitektūras un mediju centrā plānotas meistarklases pieaugušajiem un izrādes. Turpmāk performanču festivālu plānots rīkot ik gadu. Aneta Lesīte, Edgars Bita, Latvijas televīzija.